Re! Viss ēters ir te! Šodien Latvijā daudz vietas spēkā stāsies jauni siltumenerģijas tarifi, ko izvērtējas un apstiprinājas sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija. Tās priekšsēdētāja Alda Ozola šorīt nesam aicinājuši uz interviju. Labrīt! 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 Ja mēs runājam tieši par siltumu enerģiju, tad ne tikai augustā, arī septembrī un oktobrī daudzviet kāps tarifs un tarifs palielināsies. Vai sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija ir apkopojusi datus tādus kopīgus par to, cik pašvaldībās pilsētās no šodienas, no augusta tarifa arī pieauga? Jā, no šodienas pieauga tarifi vairākās pilsētās, bet gribu teikt, ka mums nav tāds kalendārais gads, kura ietvaros tie tarifi mainītos, proti, piemēram, ar 1. Augustu šodien 4 vietās mainīsies tarifs Rīgā, piemēram, ar 15. Augustu, Daugavpilī ar 15. Tās izmaiņas notiek regulāri, mēs regulāri saņemam pašvaldību, komersantu un citu komersantu pieteikumus tarifu izmaiņām. Pamatā galvenais iemesls ir saistīts ar iepirktā kurināmā vai iepirktā siltumenerģijas izmaiņām. Un tātad, faktiski gandrīz katru nedēļu šādi pieteikumi ienāk. Šobrīd mums vēl vērtēšanā ir vairāk kā 25 pieteikumi, tā kā var sagaidīt, ka tās izmaiņas būs arī no septembra un arī oktobrī. Tā kā tas tāds pastāvīgs process, kas notiek mūsu pāraudzībā. Sagat lūdzu, cik liela amplitūda ir tarifu kāpumam, jo ziņu lentes skatoties tiešām šie skaitļi ir ļoti atšķirīgi? Jā, jums taisnība. Tātad mēs nosakam tarifus kopā Latvijā ar 68 ir komersanti, kam mēs nosakam šos te siltumenerģijas tarifus. Un amplitūda ir visai plaša. Tātad lielākai daļai jāsaka, apmēram 2/3 tas tarifs ir robežās no 50 līdz 75 eiro par megawatt stundu. Daļai šis tarifs ir augstāks, tad apmēram 14% ir līdz 100 eiro, un tad daļa ir, kam ir zemāks, un daļa ir augstāks. Nu, protams, te ir jāskatās, kāda veida kurināmais tiek izmantots siltumenerģijas ražošanā. Tipiski tātad vietās, kur kā kurināmo izmanto dabas gāzi, tas tarifs gan šajā apkurs sezonā, gan jau iepriekšējā sezonā arī novērojām kāpumu, tad ir augstāks. Savukārt tur, kur izmanto kā kurināmo šķeldu vai cita veida šo te biomasu, piemēram, koskaidu granulas, tur tipiski šis te tarifs ir zemāks. Lai gan arī, protams, šķeldai šīs te cenas ir paaugstinājušās, bet netik būtiski kā dabas gāzē. Vai varat minēt, kur šobrīd ir visaugstākais tarifu kāpums? Es šobrīd atturēšos varbūt minēt augstākos tarifus. Mēs vēl šobrīd vērtējam vairākus pieteikumus, bet jau mediju lokā ir nonākusi, domāju, informācija, ka nu, tiksim, šobrīd viens no pieteikumiem, ko vērtējam, ir Mārupē, būs salīdzinoši augsts tarifs. Jūs minējāt, kalendārais gads tarifu maiņām nav jūsu pāraudzībā. Nav tāda kalendārā gada, bet, nu, piemēram, ja šodien kādā pašvaldībā mainās 1. Augustā šis tarifs, iespējamība, ka līdz gada beigām mainīsies, vēl ir? Konkrēti tajā pašā pašvaldībā? Jā, tas, ko novērojam šogad, un tā situācija ir salīdzinoši netipiska, ka pašvaldības komersanti tātad iepērk šo te dabas gāzi uz salīdzinoši īsu periodu. Tas ir saistīts ar situāciju, kāda ir dabas gāzes apgādes tirgu. Tātad ir situācijas, ka šie līgumi ir tikai uz vienu mēnesi, reizēm mazliet garāk, bet tātad ne uz visu sezonu. Daudzās vietās ir šāda situācija. Nu, tas nozīmē, ka faktiski komersanti pie mums regulātorā vēršās reizi mēnesī ir mums vairāk šādas pašvaldības, un tas tarifs attiecīgi arī mainās, nevienmēr palielinās, reizēm arī ir situācijas, ka samazinās, bet nu, tātad tās izmaiņas mēdz būt gana biežas, un tā, kā jau teicu, tātad laika posmā līdz apkurs sezonas sākumam mums vērtēšanā ir vēl
vairāk kā 25 šie te pieteikumi par tarifu izmaiņām. Skaidrs, ka iedzīvotājiem, jo īpaši tiem, kuri dzīvo pašvaldībās, kur būs šie lielie kāpumi, būtiskākais jautājums ir, nu tiešām tas kāpums ir pamatots. Kā tas tiek izvērtēts? Un vai ir bijuši gadījumi, ka regulātors pasaka, nē, šis nav pamatoti, šo mēs neņemam pretī? Jā, regulātors ļoti rūpīgi vērtē, vai tātad tarifi ir pamatoti. Viens no piemēriem, kad mēs esam atteikuši un lūguši pārvērtēt, nu, ir piemēram saistīts ar to, ka nav bijis veikts iepirkums vai cenu aptauja, nav bijusi atbilstoša, tad mums ir svarīgi pārliecināties, ka komersants ir izvēlējies tiešām izdevīgāko no piedāvājumiem, kas ir pieejams, un ka tā izvēle ir pamatota un lietotāja interesēs. Tomēr attiecībā uz dabas gāzes augstajām cenām gan šajā sezonā, gan arī jau iepriekšējā sezonā, nu, tā cena ir piesaistīta biržas tirzniecības cenai, tam pa virs nāk arī, nu, tad arī šie te sistēmas pakalpojumu tarifi, bet kā jau arī jūs minējāt šorīt ziņās, tad visā Eiropā ir problēmas ar dabas gāzes, gan piegādēm, gan arī augstajām cenām, kas, protams, rada visai lielus izaicinājumus lietotājiem norēķināties par saņemto siltuma enerģiju. Mēs redzam, ka varētu būt situācija diezgan sarežģīta jaunajā apkura sezonā, un tādēļ ir ļoti būtiski, lai būtu nepieciešamie atbalsta pasākumi no valdības puses, tad konceptuāls lēmums jau par to tika pieņemts jūnija beigās, un sagaidām, ka tad līdz 9. augustam ministra kabinets tad lēms jau, kādi būs šie konkrētie atbalsta pasākumi. Es domāju, tas ir tas, ko iedzīvotāji šorīd visvairāk sagaida šo informāciju, kāda veida atbalsta būs pieejams. Vēl precizējos jautājumus, vai apstiprinot tarifus ņem vērā ne tikai šo tarifu pamatotību, arī to, ko jūs minējāt, tos arguments, bet arī iedzīvotāju maksātspēju? Mums tarifi ir jānosaka atbilstoši tam, kāda ir šī saistībā ar kurināmā cenu. Un šī cenu nosaka tirgus, tātad Latvija ir, teiksim, attiecībā uz fosilo kurināmo, kāda ir dabas gāze, energoresursu importētāja valsts, tātad mēs pilnībā esam atkarīgi no tā, kāda ir šī dabas gāzes tirzniecības cena Eiropas biržās, jo šī tirgus cena ir sasaistīta ar šiem biržu indeksiem. Attiecīgi mums ir jāvērtē šīs cenu pamatotība, bet tas, ka cena ir augsta, nu, tas mums, kā teikt, nu, ņemam vērā, bet maksātspēja, kā jau minēja, tur ir svarīgi šie te valdības atbalsta pasākumi tām lietotāju grupām, gan mājsaimniecībām, gan iespējams arī uzņēmumiem, kuriem varētu būt grūtības ar šo te rēķinu apmaksu par siltumu. Jā, un 9. augusts ir tas brīdis, kad valdība arī ir apsolījis lemt, un, protams, mēs to visu ļoti gaidām. Pašā sarunas noslēgumā pavisam īsi, ne tikai siltuma enerģijas tarifu kā ūdens apgāde, kanalizācija, atkrituma apsaimniekošana. Tiešām, nu, dzīves dārdzība tīra arī no tādas tarifu viedokļa aug un aug, izskatās kā debesīs. Attiecībā uz ūdens saimniecības pakalpojumu tarifiem, ko arī vērtē regulātors un atkritumu apglabāšanu poligonos, tur šis pieaugums vismaz tādā eiro izteiksmē absolūtos skaitļos ir salīdzinoši mazāks. Tur, es domāju, mājsaimniecības šo rēķinu izmaksu pieaugumu izjūt daudz mazākā mērā salīdzinājumā ar šo te siltuma enerģijas tarifu izmaiņām vai gaidāmām izmaiņām, kas šajā apkura sezonā būtu. Bet, kā jau arī jūs minējāt, protams, ir šī te kopējā inflācija, kas ietekmē izmaksu pieaugumu, tātad gan elektroenerģijas izmaksu sadārdzinājums, kas ietekmē, piemēram, tādus pakalpojumus niedzējus kā ūdens saimniecībā,
Tur, protams, šīs izmaksas arī nedaudz palielinās, bet, nu, kā jau teicu, tas pieaugums nav tik būtisks kā siltumenerģijā. Nu, ko teiksim, paldies jums šorīt par sarunu. Skaidrs, ka dzīves dārdzība aug un tarifs mainās šo mēnesi, nākamā mēnesi un arī tālāk. Paldies šorīt par sarunu. Paldies liels. Paldies. Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas priekšsēdētāja Alda Ozola šorīt mums uz